Labrīt. Ja no valsts konkrētas spējas komisijai apaļš gads, koleģiāla komisija, konsultatīva pēc būtības, kā noprotams, kas apvieno tiešām ekspertus izglītības zinātnes un uzņēmējdarbības jomā. Kādas ir šīs komisijas galvenās aktivitātes šī gada laikā? Es saprotu, ir vairākas, un tad izejām par punktiem un nedaudz par katru arī padiskutējām uzreiz. Jā, nu, tieši tā ir, kā jūs pieteicāt, gada atpakaļ prezidenta kungs mūs aicināja būtībā ziedot savu brīvo laiku, lai nodarbotos ar jautājumiem, kas nu, mums ir personīgi svarīgi vai mums ir svarīgi, lai būtu valstī. Mēs sākām ar to, kad mēs apkopojām, mēs salikām prātus kopā, mums ir zinātnieki, mums ir uzņēmēji, mums ir dažādi jomu eksperti pats un cilvēkiem. Un mēs mēģinām prioritizēt, ko mēs varētu darīt, ko mēs varētu pacelt, jo tā vienošanās pašā sākumā bija, kad mēs nebūsim domnīca, kad mēs satiksimies, mēs tur papļāpāsimies, padiskutēsim, kas arī ir labi un vajadzīga lieta, bet mēs mēģināsim iet uz kolējām konkrētām lietām un konkrētām aktivitātēm, lai mēs nu, kaut vien, divas, trīs aktivitātes savā pastāvēšanas laikā īstenot. Un tas pastāvēšanas laiks, protams, kamēr prezidents mūs gribēs redzēt sev blakus, jo mēs lēmumus nepieņemam, mēs dodam padomu. Tā galvenā aktivitāte, laikam, kas viss tālāk ir tikusi, ir tas, kas man personīgi ir ļoti, ļoti svarīgi, ir, lai Latvijas konkurētspēja būtu arī zinātnē, lai mums būtu vairāk starptautiska zinātne. Jūs zināt, kā tāda ir starptautiska, un arī izglītības jābūt ir starptautiska. Nu, grūti ir iedomāties, ja mēs sežam vienā auditorijā tikai latviešu, un tad mēs ejam uz pēkšņi eksporta tirgos, jā, mēs tur zinām, kā runāt ar dažādu veidu cilvēkiem, kā tur slēgt un tā vienošanās un tā tālāk. Un Valsts konkurētspējas komisija viena no darbiem, ko ir izdarījusi, ir izstrādājusi, un valsts prezidents ir virzījis grozījums augstākās izglītības likumā, kas būtībā paredz, ka mēs daudz vienkāršāk valodas ziņā varam piesaistīt zinātniekus no dažādām valstīm, kas nāk uz Latvijas augstskolām pirmos 6 gadus. Ja viņš ir trešā lasījumā, kas ir pēdējais lasījums, redzēsim, kā tas beigsies, bet ja pieņem šo te likuma projektu, tad sanāks, kad mēs varam jebkuru nu, labas augstskolas profesoru šeit piesaistīt. Jā, augstskolām, protams, ir jāmāc un ir jāmāca šī latviešu valoda un jānodrošina šīs te iespējas, bet pirmos 6 gadus mēs varam brīvāk pieņemt. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi daļ reitingiem, daļ zinātnes, daļ inovācijām, daļ daudzām. Kā ir augstskolām? Cik viņas par laipni vērtās durvis vaļā ar vēl zinātniekiem? Nu, tas ir nākošais jautājums, jo ja tu kaut kādu laiku esi nu, bijis nu, lokāls, un es jau nesaku, ka visas augstskolas ir bijušas lokāls, bet ir, zinām, tendence. Tad, protams, nu, par tām savām vietām nu, konkurence jau daudziem nepatīk. Ja? Bet mēs arī uzsveram, un arī ar prezidentu kungu esam runājuši, ka šī jau nav obligāta prasība. Šī ir iespēja tām augstskolām, kas grib, kuras iet uz šo te izcilību, kuru nu, zinātnieki iekšā nebaidās no konkurences, kas to uzskata par iespēju. Ja? Jo tā būs iespēja doktorantiem, tā būs iespēja projektu piesaistē. Tas ir liels iespējas, ko var vai nevar izmantot. Un kā to izmantos, tas, protams, tad ir augstskola paša puse. Mm-hmm. Birokrātija, protams, tās mazināšana ir liela šīs valdības apņemšanās. Es saprotu, tas arī ir viens virziens, kurā jūs lūkojaties. Ko gada laikā ir izdevies birokrātijas mazināšanā valstī paveikt, kādas jaunas problēmas varbūt identificēt? Jā. Nu, mēs neesam paspējuši pabeigt tā kā atrisināt birokrātijas lietas, jo redziet, ar birokrātiju ir tā, ka jūs jebkam prasīsiet un cilvēki jums, nezinu, uz ielas konferencēs vienalga, kur teiks, ka birokrātija ir liela, birokrātija ir problēma, un tad, ja jūs sakat, nu tad, okay, kas ir jādara, ja? Kas ir tā birokrātijas lieta, tad ir daudz grūtāk. Un es arī iepriekš dažādos pētījumos man ir bijis ļoti sarežģīti nonākt līdz tam, kas tad ir konkrēti jādara. Un šī ir viena lieta, kam mēs esam tā nopietni pieķērušies. Mēs esam inicējuši pētījumu ar lieliem inovatīviem uzņēmumiem. Ap 60 ir aptaujāti, un tur birokrātija ir viens no jautājumiem, ko mēs paceļam tieši lielajiem inovatīvo uzņēmumu vadītājiem. Mēģinām detaļās iedziļināties. Un tur šo pētījumu mēs vēl neesam pabeiguši, viņš apmēram decembrī tiks prezentēts. Bet tur ir vairākas lietas, kas nāk noteikti ārā no turienes. Nu, viena lieta ir būvniecība. Viss, kas ir saistīts ar būvniecību, ir Latvijā ļoti, ļoti birokrātisks. Un tur ir jāskatās, ko kurā konkrētā brīdī var darīt. Tad ir ļoti daudz nevajadzīgas atskaits. Ir ļoti daudz datu, ko uzņēmējs saka, ka mēs dodam valstsiem dienestam, mēs varam cenāt statistikas pārvaldē. Tur arī kaut ko var sinhronizēt un kaut ko var darīt. Un tur mums ir idejas, ko varētu darīt, lai gan jāatzīst, ka tas ir liels institūcijas. Tur to viņu darbu nav tik viegli izmainīt. Bet ja ir šādas problēmas, tad ir... Nu...
tās aprindas līmenis ierēģiem, politikas vadotājiem nav tik liels, kā tik ātri, teiksim, tādu birokrātisko slogu noņemt. Jo nu, arī nāk pie mums uzņēmēji bieži saka, jā, tiešām birokrātija viens no pirmajiem, kas, teiksim, traucē kaut ko darīt tālāk un tā. Redziet, jo es vairāk strādāju no dažādām jomām. Nu, es neesmu žurnālists, bet esmu raidījumu vadījis mazliet kā žurnālists strādājis. Jā. Es neesmu politiķis, bet es ar politikas veidotājiem esmu strādājis. Es neesmu ierēdis, tur es kaut ko daru. Man ir arī kaut kāds CIA, es no uzņēmējdarbības kaut ko daru, protams, zinātnē. Un katra tā lieta, katrs no mums skarās dažādāk uz savām lietām un kārtīgi izdarīts darbs ierēdnim, un tas nav nekas slikts. Ir iespējams, nu, šīs te birokrātiskās lietas un man ir arī draugi ierēģi, kas ir teikuši, kad birokrātija nemaz nav slikta. Īstenībā birokrātija ir laba un tas var būt aizsardzības jomā, piemēram, ja, ja ienāk jebkurš politiķis un viss mums maina, tad respektīvi tā ir cita veida pieeja. Uzņēmējiem ir pilnīgi savādāk pieeja. Viņiem vajag ātri uzreiz un pelnīt. Akademiskā vidē mums tur ir viss pasaules laiks, mēs tur pētam, jā, tur daramies un nodarbojamies ar lietām, kas varbūt ko uzņēmēji nevienmēr saprot, bet tā ir fundamentāla zināt, no kā atkal tas pielietojamais, jā, rodās. Un līdz ar to tās perspektīvas ir ļoti dažādas. Un mēs mēģinām sabalansēt šīs lietas, mēs arī kaut kur arī strādājam kā platforma, kur dažādas tās šīs te puses tiekās, par ko mēs arī mazliet varam parunāt, jā, un runāt, jo ir saskaņojumi, ir e-sistēmas, ir veids, kā tikt pie dažādiem grantiem, ja, kur no vienas puses ir kaut kāda drošība, valsts kontrola, tā, no otras puses ir, nu, ir arī ekonomikai jānotiek. Ja, un mēs mēģinām to regulējumu uztaisīt tā, kad nu, tas nav uz drošības riskiem, bet lai tas ir veidā, kad tiešām kaut kas arī var notikt. Un bieži vien tas kaut kas nu, notiek ļoti lēni. Ja. Tā nu, ir realitāte. Vēl viens mērķis, protams, ir Nacionālais mākslīgā intelekta centrs. Vai tur ir skaidrība par to, kāds varētu būt labākais risinājums finanšu avotiem šādu centru izveidai? Par mākslīgā intelekta centra risinājumiem patreiz, es domāju, skaidrības nav. Un mēs arī tur strādājam kā platforma. Mēs esam aicinājuši uz pīlī dažādu veidu cilvēkus, kas iespējams varbūt nu, cirādā vētā nesatiktos. Mēs esam strādājuši daudz pie koncepta. Tas ir izstrādes procesā. Es zinu, ka arī prezidenta kungs ļoti skatās līdz šim. Te bija tikko Amerikā vizīt, droši vien medijos un paši droši vien noteikti par to stāstījā. Tas ir tas nākošais pie kā mēs strādājam. Man liekas, ka viena no lietām, ko es redzu, ka pilnīgi noteikti valsts var nākt, jo uzņēmēji paši izdarīs tās lietas. Jā. Likumdošana, regulējums ir ļoti būtisks. Tā ir tā lieta. Un man liekas, ka ir ārkārtīgi svarīgi, lai šāda veida centrs nebūtu zem kaut kāds viens konkrētas ministrijas, jā, jo tas ir ierobežots, tā ir industrija. Un, nu, tas nu, neies tālāk vienkārši. Tur būs ļoti daudz ierobežojumu. Jā, nu skaidrs, kā jau sākumā minējām, tātad konsultatīva, koleģiālā valsts konkurētspējas komisija jau gadu strādā un izskatējot arī tos būtiskākos panākumus gadu laikā. Sarunas noslēgumā mums vēl jautājums par to, kāds ir jūsu vērtējums valdības iecerējumi vispār nākamā gada budžeta kontekstā, nu gan iedzīvotā ienākuma nodokļa likmēs, gan 1% pārnesē no pensiju otrā līmeņa uz pirmo arī fiksētais neapliekamais minimums. Kurā virzienā mēs ejam? Nu, es domāju, ka tas ir budžeta lāpīšanas virziens. Tur mēs nevaram par konkurētspēju runāt šajā kontekstā. Es domāju, ka drīzāk bija jāspērt solis PVN palielināšanā nedaudz tādā ziņā, ja, ka mēs ilgi jau runājam par to, no kurienes uz kurien jāpārnes nodokļu sloks. Otrā, pirmā pensija, nu, protams, tas izskatās cipariski labi, bet ilgtermiņā tas var nebūt labi. Tas ir jāņem ekonomikas kontekstā. Es nedomāju, kad ir labi. Nodokļu izmaiņas vispār būtu ļoti. Un tas nav tas, ar ko mēs komisijā esam strādājuši, bet nodokļu izmaiņas labāk ir neaiztikt nekā mēģināt. Bet, protams, es saprotu to, ka ir, un tas ir jāsaprot. Es domāju, tā arī būtu jākomunicē vairāk. Kad ir problēmas ar finansēm, ir jāsadz aizsardzības jautājumu un tā tālāk. Un šī ir viena no lietām, mums tikko bija konkurētspējas hakatons, un mēs arī taisīsim valsts konkurētspējas komisiju sadarbībā ar valsts prezidenta kancelēju valsts konkurētspējas fórumu, kas ir 25. Oktobris, jau var pateikt. Un arī tur mēs runāsim par lietām, kas par nodokļu varbūt sistēmu mēs tur runāsim mazāk, bet mēs tur runāsim par infrastruktūru, mēs tur runāsim par izglītības, par inovācijām, par zinātni, par šīm visām sadarbībām, kas būtībā to ekonomiku palielina, kas ļauj mums būt konkurētspējīgākiem, jo ar nodokļiem kaut ko var darīt, bet nu, tam nevajadzētu būt primārajiem un vienīgajiem. Bet ja to aizteikt tiešām, tad ir jābūt pārdomāt. Es nedomāju, ka šoreiz ir pārdomāt. Šoreiz ir ātrie varianti, ātrie risinājumi, lai būtu kaut kāda nauda, un tad jau redzēs. Bet tad jau redzēs, nu, te 5-10 gadu ātri pienāk. Jā? Un kas tad būs, par to vajadzētu domāt.